Metāla apstrādes un mašīnu būves nozarei nākotne iespējama vien tad, ja tajā ienāks jaunieši. Lai mazinātu stereotipus par šīm specialitātēm, Jelgavā noritēja profesionālās izglītības audzēkņu konkurss. Labākie varēs doties braucienā uz kādu no pasaulē labākajām tehnoloģiju izstādēm. Kā jauniešiem veicās, Ilze Daukanta Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. 130 jaunieši no agra rīta, apbruņojušies ar dažādiem instrumentiem, cīnās par godalgām. Metināšana, mašīnbūve, metāla apstrāde, 8 profesionālo izglītību iestāžu audzēkņi 13 komandās rāda savas prasmes. Man personīgi visgrūtākais likās tieši, kas man bija uzticēts metināšana, jo nebija pietiekams laiks patrenēties, bet kopumā sanāca, ka viss bija kārtībā. Nākotnē viennozīmīgi tas noderēs tikai tāpēc, saņemt visas tās prasmes zināšanas par metālu. Tas ir īstenībā ļoti svarīgi un patikā profesijā metāla apstrāde arī ļoti svarīga un visur arī vajadzīga. Un līdz ar to arī tiksi pie ļoti laba amata. Katra komanda konkursā prezentē iepriekš sagatavotus mājas darbus un sacentās profesionālās jomas teorijas un praktisko darbu izpildē. Žūrijai nākas atzīt, jaunieši pastrādājuši godam. Redzot šos te mājas darbus un arī šos te video materiālus par mājas darbu tapšanu, radās pārliecība, ka jaunieši to dara ar azartu un tiešām acis spīd. Kad konkurss noslēdzies, tiek sveikti labākie. Metāla apstrādes un mašīnu būs nozarē, šobrīd akūti trūkst jaunu meistaru, tāpēc uz šiem jauniešiem tiek liktas lielas cerības. Loģiski, kad speciālists trūkst, tas nav nekāds jaunums. Jau no sākuma skolas šie eksaktie priekšmeti. Viņi paver ļoti plašas iespējas izvirzīties vienu vai otru profesiju specialitāti nākotnē savukārt, jā. Jau pamatskolā šīs te eksaktās zināšanas netiek iegūstas, tad faktiski tas karjeras turpinājums un izglītības turpinājums ir stipri sašaurināts. Turklāt joprojām saglabājušies stereotipi, tie velkas vēl no padomu laikiem, tāpēc šāda uzņēmuma un izglītības iestāžu sadarbība ir svarīga, lai parādītu, ka viss ir mainījies. Tas nav netīrs darbs, kā ātrāk padomu laikos, kur ir vēl tas stereotipi, rūpnīcas eļas, netīrs, smags, fizisks, nē. Mūsdienās ienāk dators, tehnoloģijas jaunās. Tas paliek interesantāk, radošāk un jādomā vairāk ar galvu, nevis ar rokām. Es noteikti ceru perspektīvu šajā no jomā, un es noteikti zinu, ka šī joma tik ļoti ilgi būs dzīva. Šajā nomā vajadzēs daudz jaunas darbinieks. Metāla apstrādes un mašīnu būs nozara asociācija profesionālās meistarības konkursu Jelgavā šogad organizē pirmo reizi, bet redzot ar kādu interesējā iesaistās jaunieši, iecerētu šādu pasākumu veidot tik gadu. Ilze Daukanta Sterģe, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.